Hallo, labrīt, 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 jā, ievar labāk. Labi, labrīt, labrīt. Mēs esam tik maz, ka varētu runāt arī bez mikrofona, nebūtu iešaids. Nu, šis arī bija forši. Jā, ar forši būt draudzē. Jā, tie, kas nezinu, mums piedzima otru meitiņu decembrī, un tāpēc mēs stāstu mazāk. Sieva vispār nav bijis vēl draudzē kopš tā laika. Jā. Bet katru reizi, kas esmu draudzē, un neesmu bijis kādu laiku, es tiešām ļoti novērtēju būt šeit. Nu, tā. Man liekas, es jau atkārtošos, bet es jau reiz teicu, ka es neiesaku, nenākt uz draudzi, lai tā kā sailgotos, bet tas ir forši, ka es, nu, ka es jūtu, ka tās lapas ir un ļoti novērtēju. Bet, jā, un tas ir, ko es mēs gribēju padalīties. Šajā rītā pirms mēs sākam slavēt, ir, kā jūs zinat, Dievs radīja sešās dienās zemi, un tad un septītajā viņš atpūtās. Jā. Viņš ir liels un varens Dievs, viņš var darīt tik daudz, bet viņš pat septītajā viņš atpūtās. Nu tā, un tas neiegrimš tur sabata tēmā vēl kaut kur, ja. Bet jā, es nezinu, kā tev ir ikdiena ar diviem bērniem. Es mācos daudz ko jaunu, ko es nemācēju ar vienu bērnu un nemācēju vēl pirms tam. Un tiem, kam šeit ir trīs bērni vai vēl pat vairāk, es ticu, ka viņi iemācās kaut ko tādu, ko es vēl nemāku. Jā. Un nav starpības, vai tev ir bērni un cik tev ir bērni, jo vienmēr ir kaut kas, kas mums dzīvē nodarbina. Jā. Kad tu neesi precējies, tu domā, kā aprecēties, kad tu aprecējies, tad domā, kā vadīt ģimeni, tad, kad tev ir tas iemācies, tad parādās vēl bērni. Un tā mēs visu mūžu kaut ko daram un mācamies. Un tās sešas dienas mēs būtu labi, ka mēs to mācāmies un mēs cīnāmies, bet mēs dzīvojam tādā gadsimtā, kad ir tik daudz visa kā un tā. Mēģināsim šodien pilnīgi visu, cik vien ir iespējams nolikt malā. Nu tā, kad ja ir kaut kas, ko mēs, kas mums nodarbina mūsu prātu, vai kaut kas, kas nav izdarīts vēl pa nedēļu, vai kaut kas mājā, tur trauki palika, vēl kaut kas. Šodien mēģināsim nolikt to visu malā un dzirdēt Dievu. Maz liecība no pagājušās reizes, kas bija šeit. Ja? Es domāju, ka tā bija viena no divām reizēm šajā gadā, kas es biju draudzē. Bet iepriekšā reizē arī es biju šeit. Kristaps runāja par vecākiem un par to, ka ir jāciena vecāku vispārējais. Jāatzīstās, es 4 dienas atpakaļ, pirms tā dievkalpojuma bija, nu tā riktīgi sastrīdējās ar vienu no maniem vecākiem. Tur ir sādas īpašuma lietas un tamlīdzīgi, bet mēs ļoti sastrīdējāmies tā, ka mēs nebijām runājuši nu, tās 4 dienas. Un dievkalpojuma sākumā jau prom likās, ka man ir taisnība un varbūt, ka man ir. Bet tas, ko Dieva vārds man ļoti konkrēti runāja, un tie dievkalpojumā es nezināju, par ko būs tēma. Bet es Dievam lūdzu, lai Dievs runā uz mani, un ir kaut kas, kas jāmaina, un tā. Un Dievs runāja par to, kad par vecāku cieņu vispārējais, un es nesagaidīju dievkalpojumu beigas, un es aizskrēju projām, un braucu tikties saviem vecākiem. Jā, slavu Dievam! Mēs runājam tādas lietas, ko mēs līdz šim pat nebijām runājuši. Un mēs, es domāju, ka daudz maz nokārtējām attiecības. Un Dievs ļoti strādāja tajā reizē. Es nesaku, ka jūs skriesiet ārā dievkalpojuma beigās šodien. Bet tikpat labi es varēju nebūt pat atvērts tajai ziņai, ko Dievs runāja vispārējais. Es tiešām nācu ar attieksmi, es gribēju dzirdēt. Un es domāju, ir bijuši daudz reizes, kas atnāk uz dievkalpojumu, un es nedzirdu, vai es esmu slavēšanā, bet es esmu kaut kur citur, es slavēju, bet es skatos, nu, vajadzēja vārdus nomainīt savādāk, vēl kaut kas, ja. Mēs pievēršam sīkumiem, bet nebūsim šodien sīkumaini, atstāsim tās sešas dienas aiz muguras, un dzirdēsim, ko Dievs mums šodien grib dot. Es domāju, arī, kad sludinu vārdu, temats var būt viens, bet katram tas var būt kaut kas pilnīgi cits. Un Dievs var mainīt šodien tevi tajā. Vēl vairāk kur no slavēšanā, kad mēs pielūdzam viņu, viņš var personīgi runāt. Un, un,
Un, jā, es vienkārši jums novēlu šodien to izbaudīt. Un, no tā var iespējams būt visu tālākā dzīve atkarīga. Es pieeju, ka man iepriekšējā dievkalpojumā ļoti daudz kas mainījās, jā, kas varēja būt savādāk. Un to es nezinu, to varbūt zināšu debesīs, bet, bet jā, tā kā neplēdēt garām to svētību, to, ko Dievs ir paredzējis jums šodien. Un izslēdzēt lūdzu telefonus, jā, tā ir 21. Gadsimta vēl viena man liek lietām. Un es uzmanīgs, ja tu lasi Bībeli arī tagad telefonā, jo tur vienmēr kaut kas parādās kādam jauna bilde profilā, vēl kaut kas, un tas viss novērš uzmanību. Es šodien šeit, un Dievs tev ir kaut ko paredzējis. Celsimies kājās, aizlūksim, un, jā, vēlreiz nepalēt garām to, ko Dievs tev šodien sagatavojas. Tas var būt kaut kas liels, kaut kas mazs, bet, nepalēt garām. Neflēt garām, tas var mainīt ļoti daudz ko. Pacelsim rokas un svētīsim tos, kas jums ir blakām. Jums ir vara, jums ir debes tēvs vara. Jēzus vārdā jums ir iespēja svētīt blakus stāvošos ar mieru, ar prieku, ar mīlestību. Jums ir vara to darīt. Un paķi tu nejūties, ka tev tā ir, tev ir, Dievs tev ir devis tādu autoritātu un varu. Ja? Debes tēvs, es tev lūdzu, kungs, tavs svētību, kungs, pāri kvienu šodien šeit, tēvs, kungs, par tiem, kas stāvēs priekšā un vadīs mūsu slavēšanā vai runās uz mums, vai tiem, kas ir zālē, tēvs, un klausīsies un arī tevi slavēs, tēvs, kungs. Un mēs visi kopā gribam tevi slavēt vienā garā, mēs gribam nākt ar mieru šajā vietā, mēs gribam, kungs, ka kviens, kungs, kas ir atnācis ar smagumu, vienalga, kas tas ir finansiāls attiecības, veselība, tēvs, mēs lūdzam, kungs, arī tavu dziedināšanu, tēvs, kungs, par cilvēkiem šodien šajā vietā. Es lūdzu, kungs, dari savu brīnumu, kungs, bez varbūt īpašiem rituāliem. Kungs, tu esi varens Dievs, kungs, tev nav vajadzīgs mūsu pieliktās lietas klāt, tēvs. Kungs, tev ir vajadzīgs, kungs, ka mēs šodien esam šeit, tēvs, un es tev ļoti lūdzu, tēvs, kungs, ka viens no mums šajā vietā, kungs, ka mēs spējam tevi slavēt, ka mēs spējam, kungs, dzirdēt tevi, tēvs. Es lūdzu, kungs, ka nekas netraucētu, kungs, mums dzirdēt no tevis, tēvs, kungs. Paldies, kungs, ka vārds dar dzīvi, tēvs, un es lūdzu, kungs, ka tavs vārds šodien var runāt uz mums. Mēs tevi slavējam. Jēzus vārdā. Āmen. Dievs ir labs, viņš ir labs, manā sirdī skan sava siesma tam. Dievs ir labs, viņš ir labs, naktī tumšā, kā viņš man pretī nāk. Dievs ir labs, viņš ir labs, vienmēr labs, Dievs ir labs. Dievs ir labs, viņš ir labs, manā sirdī skan sava siesma tam. Dievs ir labs, viņš ir labs, naktī tumšākā, viņš man pretī nāk. Dievs ir labs, viņš ir labs, vienmēr labs. Ejo cauri ēnam baisām, kuru apkārt mums ir daudz. Nebaidies, viņš tevi sargā, esi viņa rokās troš. Dieva prāts ir nemainīgs, viņš ar tevi vienmēr kopā. Dievs ir labs, viņš ir labs, manā sirdī skan sava siesma tam. Dievs ir labs, viņš ir labs, naktī tumšā, kā viņš man pretī nāk. Dievs ir labs, viņš ir labs, vienmēr labs.
grēkojām, mēs nedomājot, nolēmā par mums viņš mirt. Sūtīt savu svēto garu, lai mēs varam liecināt. Dieva prāts ir nemainīgs, viņš ar tevi vienmēr kopā būs. Dievs ir labs, viņš ir labs, manā sirdī skan slavas iesma tam. Dievs ir labs, viņš ir labs, naktī tumšākā viņš man pretī nāk. Dievs ir labs, viņš ir labs, Dievs ir labs, viņš ir labs, vienmēr labs. Lai gan nesaprotu es visus tavus planus, Dievs, manā dzīvē pieder tev, un mīlestību skaidri redzu es. Dievs ir labs, viņš ir labs, manā sirdī skan slavas iesma tam. Dievs ir labs, viņš ir labs, naktī tumšākā viņš man pretī nāk. Dievs ir labs, viņš ir labs, Dievs ir labs, viņš ir labs, Dievs ir labs, viņš ir labs, vienmēr labs. Es ar pilnībā piekristam, ko Matīs sākumā teica par to, ka noliekam visu malā, kas tev var traucēt, kas tev šķiet kā šausmīgs šērslis. Piemēram, es jau nedēļu esmu bez balss, un es zināju, ka man divās vietās šodien jāspēlē. Un tad man gribējās, man pat nebija tā doma atteikt. Man šitā, nu, Dievs to visu kārtoja, un tad jau būs labi. Un tāpat gribās šīkstēt, no rīta pamosties, un saprot, ka nav īsti labāk. Un tad gribās teikt, kāpēc tā? Es taču lūdzu, es taču darīju visu, ko vien var izdarīt. Un es šorīt vēl gāju, un jāpieskat brāju suns, un es gāju brāju sunārā. Un tādu, nu, es domāju, vēl tā slikti jutos. Un tad vienā brīdī es vienkārši klausījos slavēšanas iesums un lūdzu un gāju. Un pretī tur nāk cilvēku, un es nevienu neredzu, es pilnīgi savās domās esmu. Un es lūdzu, es vienā brīdī vienkārši lūdzu, lai dodu prieku. Lai nav tas viss tās domas, jo es zinu, ka Dievs var paņemt visu prom tā vienā sitienā. Un tad pēkšņi bija tā tiešām, tā, ka tev būtu izsists ārā viss tās rūpes, raizes par kaut ko, un pilnīgs prieks, un es gāju un smaidīju, man pretī nāca viens onkulīts ar sunīti. Un viņš pilnīgi sāk runāt ar mani uzreiz, o, jums tāds prieks, un tā. Es domāju, vau, kā Dievs var izmainīt tavu seju vienkārši sekundes laikā. No tāda, no droma, galvenais nevis izmainīt seju, bet izmainīt sirdi. Tas ir pār visam, jā. Un katram noteikti ir kaut kāds rūpes un raizes, bet vakar es biju tādā sieviešu konferencē, un tur uzdevu kāds jautājums. Tur bija jāatbild godīgi sev par kalpošanām un tā, un pēdējais jautājums bija, ja tev būtu viss pasaules drosme, un ja tev būtu viss iespējas, viss tev viss būtu pieejams, ko tu gribētu darīt, kāda būtu tava kalpošana? Un tas tād, iedomājos galvā uzreiz, nu jā, muļķīgi, mums jau ir, mums ir tētis, kas to visu var dot, un kāda man ir attaisnojuma kaut ko nedarīt. Jā, tā kā mums ir pieeja gan visai pasaules drosmei, ne tikai pasaules drosmei, bet kaut kam augstākam. Kad vētra trako visapkārt man, tu esi miers, kas klusā balsī skan. Un kad rūpes manu dienu aizēno,
Tu gaisma rādi ceļu pareizo, kad vētra trako visapkārt man. Tu esi miers, kas klusā balsī skan. Un kad rūpes manu dienu aizēno, tu gaisma rādi ceļu pareizo. Tavas varenības apmirdzēts, krusta nāvē esmu dziedināts. Brīnišķais kungs, aprīna sienīgs, tava mīlestība patveros. Brīnišķais kungs, tu esi mūžīgs, tavā žēlastībā zemojos. Es tavā žēlastībā atbrīvots, brīnišķais kungs. Visapkārt man tu esi miers, kas klusā balsī skan. Un kad rūpes manu dienu aizēno, tu gaisma rādi ceļu pareizo. Tavas varenības apmirdzēt, krusta nāvē esmu dziedināts. Brīnišķais kungs, aprīna sienīgs, tavā mīlestībā patveros. Tavā žēlastībā zemojos, es tavā žēlastībā atbrīvots, brīnišķais kungs. Jā, paldies Tev, Tēvs, ka mēs varam būt Tavā priekšā, Tēvs, ka Tu mūs esi atbrīvojis, Tēvs, ka Tu mums esi devis visu, Tēvs, lai mēs varētu Tev slavēt, Tēvs, lai mēs varētu Tev kalpot, lai mēs varētu Tev pateikties, Tēvs. Krusta nāvē esmu dziedināts. Brīnišķais kungs, aprīna sienīgs, tavā mīlestībā patveros.
Tavā žēlastībā zemojos. Es tavā žēlastībā atbrīvots, brīnišķais kungs. Vēlreiz dziedāsim, es tavā mīlestībā dziedināts. Un tiešām dzied to ar apziņu, ka tu esi brīvs. Pat, ja tu tagad jūties sasaistīts, tad ļauj Dievam uz tev runāt, nenocietini savu sirdi. Izsaucis pie tevis nāku es, tu piepildi. Esmu tukšs, bet zinu mani tu mīlēt nepārstāj. Izsaucis pie tevis nāku es, tu piepildi. Esmu tukšs, bet zinu mani tu mīlēt nepārstāj. Tādēļ gaidu mans kungs, uz tevi gaidu mans kungs. Es ceļos nokrītu, sevi visu atdodu. Jēzu, tu man esi vis, kādē dzīvoju. Es ceļos nokrītu, sevi visu atdodu. Jēzu, tu man esi vis, kādē dzīvoju. Salauz skrienu tavās rokās es, plaši atvērtās. Noguris, bet pieskāriens tavs, mani atjauno.
atvērtās. Noguri spēt pieskārien stāvs, mani atjauno. Lūdzu, parādi mums tās lietas, kas stājās priekšā Tev mūsu dzīvēs, Tēvs, par kurām mums gribas pašiem vairāk parūpēties, nekā tās ielikt Tavās rokās. Un tiešām lauz mūsu ceļos, Tēvs, un palīdz mums nolikt malā savu lepnumu un pieņem Tavu mīlestību un Tavu žēlastību, jo mēs paši nevaram būt labi, Tēvs. Viss, kas ir labs, mūsos, Tēvs, ir no Tevis. Lūdzu, tīri mūsu, Tēvs, un dar mūsu zirdīgs, dar mūsu jūtīgs. Tēvs, lai katra tukšuma vietā nāca arvien vairāk Tu. Nevis Tēvs kāds cits lietas. Dārgais krūs, kur glābējs mans, bez grēka tīrs, mirst manis dēļ. Tā mīlestība pārvērtā,
šo raupjo krusta koku dzīvības kokam. Tā mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokam. Pie krustā šī man brīvība ar asinīm ir nopirktā, kad mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. Kad mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. No krustā šī kā upe plūst man žēlastība cerībā, jo mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. Dzīvības kokā man. Ak, dārgais krusts, kas atbrīvo man veselību un mieru dod. Jā, mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. Jā, mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. Vien mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. Jā, mīlestība pārvērtā šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man. Šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man.
dziesmā, kas no līdzenumiem Afrikā skan. Šī ir apžēloto dziesmā, cauri Amazones lietiem tā skan. Šī ir Āzijas siesmā, svētās uguns piepildītā. Katra cilts, katra mēle un tauta, mīlestības iesmu cijā. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev. Ar tebes skaņām saplūstu, lai slāvā atbalsojas katedrāļu torņos un pagrīdes uzticīgajos. No visām dziesmām, kas ir izsiedātas, dažām vien lemts pastāvēt. No tūkstoš smaļu zvānu skaņām neviena neskan patiesāk par šo. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev, vien Tev. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, vien Tev. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev, vien Tev. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev. Un visi tu spēki drēm no tā, ko tie dzir. Jo visi tumsības spēki nevienā vārdā nespēj dzēst. Un visi tumsības spēki drēm no tā, ko tie dzir. Jo visi tumsības spēki nevienā vārdā nespēj dzēst. Un visi tumsības spēki. Un visi tumsības spēki drēm no tā, ko tie dzir. Jo visi tumsības spēki nevienā vārdā nespēj. Tumsības spēki drēm no tā, ko tie dzir. Jo visi tumsības spēki nevienā vārdā nespēj dzēst. Lai visi kopā dziedam slāva, slāva, halleluja vien Tev.
Tēvs, paldies par to, ka šis var būt slavēšanas un lūkšanas nams, Tēvs, un ka mēs varam Tavu draudz nākt Tavā priekšā. Mēs varam dalīties viens ar otru, Tēvs, pateikties Tev. Mēs varam dzirdēt Tavu vārdu, Tēvs, un dar mūs sirdīgs, Tēvs. Dar mūs atvērts, Tēvs, un parād mums katru nākamo mazo solītus priekš, Tēvs. Nedarboties savā spēkā, Tēvs, bet Tavā spēkā un Tavā gudrībā. Tēvs, paldies Tev par visu. Paldies par tām lietām, ko Tu esi darījis un ko Tu vēl darīsi, Tēvs, gan šodien, gan tālākā nākotnē. Tavs vārds vēl paaugstināts pār visiem, Tēvs. Labrīt visiem. O, cik es skaļš esmu. Pirms jūs tā smuka apsēžaties, man ir tā privilēģija būt šobrīd šeit un līdz ar to kaut ko ierosināt. Mēs sanācām, kurš no kurā brīdī, bet turbūt šis ir tas brīdis, ka mēs varam piecelties vēlreiz un pieklāt sasveicināties, ar ko mēs neesam sasveicinājušies, novēlēt svētīgu laiku, labu dievkalpojumu. Bet tu varētu lūdzu uzlikt pēdējās dziesmas otro pantiņu, lai ātri vēl redzams. Ar to es gribu iesākt. Tīši, netīši mums ceļā jau sanāca par to runāt. Un es domāju, tas noteikti attiecās uz jums. Varu lūdzu attēlot? Māris uzliks. Jā, Māris uzliks lūdzu. Nē, otrais pantiņš, man liekas, sākās. Viņš tāds vairāk vēl patin. Vēl kaut ko citu parādi, man lūdzu. Vēl. Šis būs īstais, jā. Lai slava atbalsojas katedrāļu torņos un pagrīdas uzticīgajos. Mēs braucām šeit, mēs savā starpā sākām runāt, kurš nu kad ir bijis Rīgas draudzē šeit, un kur tās telpas īsti atrodas, un tad mēs runājam, nu tur jānoiet lejā tādā pagrabiņā, un kāds no mums, pie pagrīdas uzticīgajiem. Un savā ziņā jau pareizi jau arī pagrīdas uzticīgai. Un tad iedomājos tā, forši būtu pagrīdas uzticīgai, mēs jau kuldīgā kāpjam jau kaut kur augšā. Bet par Liepājas brāļiem un māsām es vispār neko labāk neteikšu. Viņi dzīvo jau debesīs. Bet pirms mēs dodamies pie vārdas, arī lūdzu kopā ar mani aizlūdzam par to un klausamies, ko Dievs cerams, jā, ko ticu, Dievs ir sagatavojis. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Paldies Tev, Kungs, par šo iespēju atkal, Kungs, dzirdēt no Tevis. Un, Kungs, mēs lūdzam, lai tā ir patiesība, Kungs, kas skan no Tavu vārdu. Debes Tēvs, lai viss, kas ir no Tevis, lai viss, Kungs, tas nonāk mūsos, lai tas kļūst dzīves, Tēvs, lai tā ir mūsu dzīve, Tēvs, lai tā ir mūsu ikdiena, kur tas parādās. Tēvs, un viss, kas ir lieks, viss, kas ir, Kungs, no cilvēka, Tēvs, lai tas vienkārši mūs neskar, lai tas paiet garām, lai tas neķer mūs nevienā veidā. Tēvs, mēs gribam, lai Tavs vienīgi Tavs vārds ir paaugstināts, Kungs, un mēs ticam, ka šodien Tu esi sagatavojis kaut ko brīnišķīgu, Kungs, priekš ikvienu no mums. Tēvs, lai Tavs vārds ir pagodināts. Jēzus vārdā, Tēvs, Jēzus vārdā. Amen. Romiešiem vēstulē ir rakstīts, ka ticība nāk no sludināšanas. Ticība nāk no tā, ka mēs dzirdam Dievu vārdu. Un tā tad ir labi, ka mēs sanākam kopā, ka mēs klausamies, ka mēs ieklausamies, ka mēs ļaujamies uz mums runāt. Jo tātad šis mērķis ir, ka mūsos rodas ticība. Mēs klausamies, mēs dzirdam, un mērķis ir tas, ka no tā rodas ticība. Ka no tā rodas ticība. Mēs patiesībā gadā, mēs zinām, ir kaut 52 nedēļas.
varētu sanākt arī 52 apmēram svētdienas. Plus vēl, ja mēs paņemam draudzes nometni, 4 vai 5 pa 2 reizēm, kad mēs dzirdam, ka tiek sludināts vārds, plus vēl kādas reizes atsevišķi, un nerunājot, protams, ko mēs atsevišķi vēl noskatāmies, noklausāmies kaut kur, bet taisn kā tiešām kā tāds vārds, ko mēs ejam, klausāmies, kur kāds vienkārši runā uz mums, un tad gadā tās varētu būt kādas 70, 80 reizes tikai tādas. Uz kādu mēs neatnākam, uz kādu mēs aizējām papildus, bet nu, vismaz tās ir kādas 70, 80 reizes, kad mēs dzirdam Dievu vārds, ka tiek sludināts mums. Un tad katrs sludinātais vārds ir domāts, lai mūsos pieaugtu ticību. Lai mēs pazītu Dievu, lai mēs dzīvotu ar viņu, lai mēs tiktu veidoti un mainīti, ja, lai mūsu dzīves būtu viņam tīkams. Dievu vārds ir sūtīts, lai tas kaut ko veidot un paveikt. Jo mēs zinām, ka ticības galvmērķis, ikviena no mūsu ticīgā galvmērķis ir dvēseļu pestīšana. Tāpēc ir labi, ka mēs klausamies, kas tiek sludināts. Ir labi, ka mēs to ņemam vērā. Man ļoti patika Matīs, ko pieminēja. Kad dzirdētais vārds, viņā savienojās ar ticību, kā piemērs šajā gadījumā. Un viņš izdarīja to, kam viņš bija paredzēts. Dzirdētais vārds vienkārši savienojās ar ticību un paveic to, kas bija jāizdara. Tātad Dieva vārds tāpēc arī ir teikts Jesejas grāmatā 55. Nodaļā no 10. Līdz 11. Pantam, kur ir rakstīts šādi. Jo kā lietas un sniegs nāk no debesīm, un turp neatgriežas, pirms tas nav veldzējis zemi, to apaugļojas un terps zaļumā, ka tā dod sēklu sējam un maizi ēdējam. Tāpat tas ir ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes. Tas neatgriezīsies pie manis tukšā, bet tam jāizdara tas, ko es vēlos, un jāizpild savus uzdevumus, kādēļ es to sūtu. Tad Dievs sūta savu vārdu, lai būtu kādas izmaiņas, lai paveiktu izmaiņas, lai mēs to dzirdētu, lai mēs to saprastu, un lai mēs tam paklausītu. Un šodienas galvenā rakstiet, ko es ticu, ar ko Dievs uzrunāja, ir no Ebrejiem 4:2. No vēstules Ebrejiem 4:2. Mēs arī to redzam, vai mēs to neredzam? Mēs varam arī to neredzēt. Vai nu svētajās aplikācijās vai bībelēs, mēs varam izlasīt ebrejiem vēstulē 4. Nodaļa, 2. Pants, 2. Daļa. Bet dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja, tāpēc, ka klausītājos nebija savienojies ar ticību. Tātad dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja, tāpēc, ka klausītājos nebija savienojies ar ticību. Esam iedomājušies, kas notiktu, ja ik viens dzirdētais vārds mūsu savienotos ar ticību. Bet tas būtu kaut kas, man liekas, neiedomājam. Ja tas vārds, kas uz mums tiek runāts, ja mēs viņu paņemt, kaut tas pats vēlreiz Matīs piemērs, es šodien dzirdu, es pat nenogaidu līdz galam. Man pietiek, Dievs, tu uz mani runāji, un es vienkārši to daru. Es vienkārši tam paklausu. Mēs vienkārši piedzīvotu tādas izmaiņas, tas būtu grandiozi. Tas būtu lieliski. Mūsu dzīves vienkārši pārmainītos līdz nepazīšanai. Ja dzirdētais vārds mūsos savienosies ar ticību, mēs tiksim pārmainīt. Par to ir šīs dienas galvenā doma, šīs dienas galvenais pants, Ebrejiem 4:2, otrā daļa, ka lai dzirdētais vārds, ko mēs dzirdam, savienojas ar ticību un mums palīdz, kā ir rakstīts, un tas paveic savu darbu. Es atceros, pirms kādiem pāris gadiem mēs ar sieviņu arī tās pats stāvējām, mājās bijām, uznāca tāds domas. Dievs, es negribu, ka paiet gads, paiet vēl viens gads, paiet kaut kāds laiks, un mēs esam turpat. Mēs pazīstam tev tāpat, mēs kalpojam tāpat, mēs dzīvojam tāpat. Es negribu, ka tā ir. Mēs runājam, mēs gribam, kad ir, mēs zinām, ir pilnīga pārliecība, kad ar Dievu ir iespējams daudz, daudz vairāk. Ka ar viņu vienkārši nav robežas tam, mūsu prāts ir ierobežots, bet kopā ar Dievu ir iespējams visas lietas. Un līdz ar to arī mums būtu jābūt tādām ilgām, Dievs, es zinu, varbūt pat nav slikti, varbūt ir labi, kā ir šodien. Bet ar tevi kopā ir iespējams daudz, daudz vairāk. Un lai tas notiktu, Dievs mums arī šodien atgādina, ka tam dzirdētam vārdam, ko mēs dzirdam no viņa, tai patiesībai, ka viņam ir jāsavienojas ar ticību. Viņam ir jāizdara izmaiņas mūsos. Ja tas notiks, tad mēs to arī piedzīvosim. Ir teikts, ka bez dzīves ticības Dievam nevar patikt. Un tā ir taisnība, tā ir patiesība, jo patiesībā ticēt oriģināli nozīmē darīt.
ja mēs paskatāmies tad iepriekš, kad mums no laika gala, ka ticība patiesībā bija rīcība, tā bija aktīva darbība, tā bija paklausība. Tad ticēt nozīmē darīt. Un ir rakstīts vēstulē, tūlīt atradīšu Ebrejiem 11:6 ir teiks, ka bez ticības Dievam nevar patikt. Un mēs zinām, ka ticība ir aktīva, ticība ir rīcība, ticība ir dzīva. Tā ir jāparādās. Apustuļu darbos, kā piemērs. Tad, kad apustuļi uzrunā tos klātesošos, viņi stāsta par to, ka godības ķēniņš tik piesists krustā, un viņa asins tiek izliets, un to esam mēs patiesībā izdarījuši. Viņš saka uz jums, nu, jūs to izdarījāt, varbūt aiz nezināšanas vai kā. Jūs pārbaudat, jā, rakstīto. Apustuļu darbi 2:37-38. Bet reakcija no apkārt stāvošiem bija tāda, ko lai mēs tagad daram? Viņi dzirdēja, ka sludina, viņi dzirdēja, ka viņiem saka. Un viņi saka, ko lai mēs tagad daram? Un kāda bija reakcija uz to? Kāds bija iznākums tam? Apustuļi saka, atgriezieties no grēkiem un liecieties kristīties. Un mēs lasam tālāk, un tajā dienā viņiem pievienojās ap 3000 dvēseļi. Viņi dzirdēja vārdu, viņa sirds bija gatavs, viņu attieksme bija pareiza. Un tanī dienā viņiem pievienojās ap 3000 dvēseļi. Tā bija reāla paklausība dzirdētajam vārdam tanī pašā dienā. Ja, viņi atgriezās no grēkiem, viņi likās kristīties, un tanī dienā viņiem pievienojās 3000 cilvēki. Tātad, ja kāds no mums arī reāli neesam pilnīgi nomiruši līdz ar Kristu un augšām celšies līdz ar Kristu kristībās, pēc dievkalpojuma pienāciet, parunāsim, sarunāsim tikšanos, izdarīsim to. Bet tā ir paklausība. Ziniet, ir kādreiz lietas, par ko mēs domājam, Dievs vai man to vajag darīt vai man nevajag darīt. Patiesībā Dievs nav mainījies. Viņš arī nemaina savu prātu attiecībā uz to, ko viņš ir teicis. Līdz ar to ir kādas lietas, par ko nav vairs jālūdz. Dievs vai man jākristās ir? Nē, nav jākristās. Tev nav jālūdz Dievs par to vairāk. Dievs savā vārdā ir pateicis, tev to vajag. Vai ir labi darīt labu? Jā, par to vairs nav jālūdz. Tev Dievs ir pateicis jau to priekšā. Un daudzas lietas, ko mēs gribam attaisnot un teikt, es lūkšu Dievu par to. Dievs vai man kalpo draudzē? Vai to vajag darīt vai nē? Un tāpat laikā mēs varam atrast tik daudz rakstvietas, kur Dievs saka, tev tas ir jādara. Nevis tikai tāpat. Vai draudzē to vajag? Nē, draudzē pašai par sevi to nevajag. Mums ikvienam to pašiem vajag. Tāpēc ir lietas, par ko vairs nav jālūdz. Dieva vārds jau ir uz mums runājis. Tur prasās, kad dzirdētais savienojas ar ticību. Un tad, kad dzirdētais savienojas ar ticību, tad notiek lielas izmaiņas. Tātad jautājums ir, kā mēs klausamies. Kā mēs klausamies, jo jaunā darībā ir pāris rakstvietas, kur teikts, ka cilvēki palikuši kūtri dzirdēt. Un kā arī Jēzus saka Mateja evaņģēlijā, jums ir acis, bet jūs neredzat, jums ir ausis, bet jūs nedzirdat. Man ļoti patīk piemērs no Jeremijas grāmatas 36. nodaļas, kur Dievs uzrunā Jeremiju, lai viņš raksta ķēniņam un tautai vēstuli. Rakstu, ja, rūli, kur viņš brīdina. Brīdina šo tautu, brīdina savu tautu, brīdina ķēniņu. Viņš saka, ņem raksti, un lai šī ziņa nonāk līdz viņiem. Un šī ziņa nonāk līdz viņiem. Viņš liek aiznest viņu, viņi tiek nolasīti tautā, tur cilvēkiem, pēc tam aiznest pie ķēniņa. Ko dar ķēniņš? Viņš dzird vēsti, pirmās rindas viņš noklausās, viņš viņu sagriež un iemet ugunī. Un dzirdētais vārds līdz viņam daļai nonāk, bet viņš vienkārši sadedzina. Viņš atmet to, kā nederīgi esam. Ko dar Dievs? Dievs saka Jeremijam, raksti vēlreiz, vārds vārdā. Raksti viņam, lai tā ziņa aiziet līdz viņam. Viņš saka, atkārto to pašu. Viņš pēc tam pielika vēl klāt to brīdinājumu, vēl kādus vārds, bet tas, kas bija iepriekš rakstīts, viņš to vārds vārdā lika uzrakstīt, un lai šī ziņa nonāk līdz ķēniņam. Arī mēs kādā reizē varam negribēt nemaz dzirdēt, ko Dievs saka. Mēs varam nemaz negribēt, ka tas dzirdētais vārds savienojas ar ticību. Kaut arī tā ir patiesība. Kaut arī tā ir patiesība. Un dažkārt, kad vēsts atkārtojas, tas nenozīmē, ka tā ir kļūda. Ja, līdzīgi kā šeit. Viņš dzirdēja vārds vārdā to pašu. Tu jau vienreiz atnāci ar šo ziņu pie manis. Kāpēc tu atkal nāci ar to pašu? Bet tai vēstī bija jāpaveic tas, kāpēc Dievs viņu sūtīja. Un Dievs vienkārši gribēja pažēlot. Viņš ir žēlīgs Dievs. Un viņš brīdināja tautu. Tāpēc viņš rakstīja vēlreiz vārds vārdā. Klausieties, es jūs brīdinu. Un šeit mēs redzam, ka varbūt dažādas reakcijas uz to, kad Dievs runā savu vārdu. Ir dažādas reakcijas, kad Dievs runā uz mums savu vārdu.
Viena reakcija ir līdzīga kā šeit ķēniņš. Viņš viņu vai nu sadedzina, vai viņš viņu atmet, vai viņš arī Jeremijam pēc tam saka, kāpēc tu man to raksti? Kāpēc tu runā tādus vārdus uz mani? Tas nemaz, tas nav man, tas priekš manis nav. Es to nepieņemu. Es vienkārši to nepieņemu. Tas iespējams ir, labi, ķēniņš to neteica, bet mēs varam padomāt, tas priekš līviņas, kur tas ir. Patiesībā jau nē, tas varētu būt priekš, tam ir jābūt priekš manis. Mums katrs Dieva vārds ir jāņem un jāpārbauda uz sevi. Vai arī, viena reakcija, ka mēs tā tad atsakamies no Dieva vārda. Mēs pasakam, nē, tas nav man, es to atsakos, es nepieņem to. Otra reakcija varētu būt kā līdzīgi, kad Jona sludināja Ninivē. Visi maisos pelnos atgriezās, nožēloja grēks, un Jona gan drīzēs dusmām uzsprāga, jūs zinat, ja? Es jau zināju, ka viņš ir labs, viņš jau tāpat atgriezīsies, un tu viņš tāpat nesodīs. Labs, tas nav par Jonu, bet par to, ka tā sirds attieksme bija pareiza. Viņiem sludināja, viņus brīdināja, un viņi atgriezās no grēkiem. Un viņi saka, viņi pieņēma to vēstu, un viņi nožēloja grēkus, un Dievs pažēloja viņus. Viņš nesūtīja to sodību, kas bija paredzēta. Tātad otra attieksme ir, ka mēs tomēr ļaujam tam vārdam runāt uz mums. Ļaujam tam vārdam runāt uz mums. Un Nāmans bija tāds karaspēka virspavēlnieks, vecajā derībā, otrā ķēniņa, piektajā nodaļā. Viņš iet pie Elīsas, jo viņam vajadzīga dziedināšana ir pie miesas. Un viņš aiziet līdz viņam, Elīsa nemaz neiznāk ārā, un viņš sadusmojās. Jo viņš bija paredzējis, kad Elīsa iznāks ārā, pateiks kādus vārdus, pielūgs Dievu, tur pacels rokas vai kritīs zemē vai ar roku nobraucīs to brūci, viņš saka, nu kaut kas notiks. Un tad viņš dusmojas, kāpēc vispār man kaut kādā šajā, kā sauc to upi mums? Jardānā. Kāpēc man jāiet mercēties 7 reizes kaut kādos netīros ūdeņos? Vai tad man nepietiek tur ūdeņi? Ziniet, Dievs jau teica caur pravietu, viņš saka, kas tev ir jādara? Viņš var teikt caur pravietu, un tajā laikā īpaši caur praviešiem, jo Svētais Gars bija pārsvarā par viņiem, par ķēniņiem, ja mēs zinām, ka tādā veidā viņš runāja. Un Dieva vārds skan caur pravietu, un ko viņš dar, viņš sākumā dusmojās, bet tad parādās otra reakcija. Viņš saka, nu labi, ja jau es biju gatavs kalnus gāst, tad es jau gan jau varu arī iemērcēties 7 reizes tajā ūdenī. Viņš aiziet un to izdara, un mēs redzam, ka tam ir augļi, ka tam ir rezultāts. Bet kamēr viņš nepaklaus Dievu vārdam, kamēr viņš nepaklaus tam, kas ir teikts, nav rezultāta, nav laba rezultāta. Ziniet, vienmēr ir rezultāts. Vai nu tās ir sekas, vai nu tie ir augļi, kas ir labi. Tāpēc mums ir ļoti jāņem vērā, kā mēs klausamies. Un līdzīgi arī pēdējais piemērs, ko es pieminu, kad Samuels runāja uz Saulu. Viņš saka, nogaidi 7 dienas, pirms tu ej karā, pirms tu sāc karot, sagaidi mani, un tad arī viss notiks, tad arī iesim. Sauls ar acīm redz. Šeit nospēlē ļoti lielu lomu miesai, ka mēs ar acīm redzam, ar ausīm dzirdam. Un tas mums attur paklausīt Dievu vārdam. Kad tajā brīdī viņa ticība vienkārši tik izšaubīta, viņš redz, cilvēks sāk klīst, cilvēks sāk baidīties. Viņš paņem uz sevi to ne iniciatīvu, bet tādu atbildību patiesībā, jo arī viņam nepienācās patiesībā upurēt, bet viņš ņem un upurē un nepaklaus Dievam. Un Dievs saka, būtu tu līdz galam izturējis, būtu šis vārds tevī tik dzīves palicis līdz galam, es būtu tavu valdīšanu nostiprinājis, tu rakstīts uz mūžiem, bet nu, patiesībā tuvāk skatoties uz ilgu laiku. Tātad dzirdētais vārds tomēr līdz galam nesavienojas, jo mūsu miesa var nostāties tam pretī. Mūsu acis var teikt kaut ko citu, ausis var dzirdēt kaut ko citu, un mēs varam nepaklausīt Dievu vārdam. Tāpēc šodien es atgādinu atkal un atkal, ka vārdam ir jāsavienojas ar ticību. Vārdam ir jāsavienojas ar ticību, lai tas paveiktu to, kam tas ir sūtīts. Jūs kādu pierakstat, es redzu. Tīri praktiski es gribu paskatīties. Vienkārši tā, lai jūs paši pārbaudiet. Kur no jums bija pagājušreiz dievkalpojumā šeit? Un aizpagājušreiz arī? Ļoti labi. Kāds no jums arī pieraksta? Par ko bija aizpagājušreiz? Varat uzšķirt tur? Garīgā cīņa. Labi, un pagājušā reize? Pagājušā reize par paklausību? Ok, bet tā galvenā bija kaut kāda, varbūt tā doma, jo tas ir ļoti tā uzskatām, kad mēs varam paņemt, vai
tas vārds, ko mēs nu pat dzirdējām pagājušajā nedēļā, aizpagājušajā nedēļā, vai viņš paspēja savienoties ar mūsu ticību? Vai tas nepalika tikai uz papīra vai planšetē vai telefonā? Kāds bija pagājušā nedēļas tēma tātad? Garīgā cīņa. Garīgā cīņa bija aizpagājušais. Oi, es no galvas nezināšu, bet tā pāris vārdos pastāstiet man. Kā lūdzu? Svētais aicinājums un pagājušā reize. Par cīņu un par tums. Jā, tātad, arī jums ir iespēja padomāt, vai tas jūsu nedēļā vai divās paspēja savienoties ar ticību. Vai jūs arī pamanījāt savā ikdienā, kad ir garīga cīņa, kad ir uzbrukumi, kad ne pret miesu un asinīm mēs cīnāmies pret valdībām un varām šīs pasaules tumsības valdniekiem un visiem ēliem? Vai ja jums ir iespēja, jums nav jāatbild man, bet tā ir iespēja pārbaudīt vai dzirdētais vārds. Es ticu, tāpēc mēs te stāvam. Nevelti tā, nevelti tā. Dieva vārds skan, lai tas izdarītu izmaiņas. Ja tas nesavienojas ar ticību, tad mēs esam velti atnākuši, mēs velti sēžam vai stāvam. Viennozīmīgi. Tāpēc ir labi pārbaudīt un pastīties kaut ir pa nedēļu. Zin, ka mēs jau ļoti bieži dzirdam tās vēstis. Man liekas, tik daudz jau viņi tā kristīgā vidi vispār tik piesātināti jau. Man liekas, nu, informācija ir vienkārši kaudzēm. Bet es pieskartošu, nedaudz pieskaršos pie tā arī, ko mēs īsti klausamies. Jo tie avoti mēs būtu tik vien dažādi. Šobrīd cilvēku interpretācijas un arī kaut kādi prātojumi bieži vien tiek nolikti kā autoritāte, kā ļoti līdzvērtīgi Dieva vārdam. Mēs, protams, zinām, tur tiek pieminētas raksties, tur tiek citēts un tā tālāk, bet skaidrojumi bieži vien ir cilvēku. Un gribot, negribot, tur kaut kas vienmēr var būt no cilvēka arī klāt. Tāpēc es gribu uzsvērt, likt tādu uzsvaru uz to, cik svarīgi ir Dieva vārds. Mēs, protams, es nenoliedzu papildus literatūru vai sprediķi, dievkalpojumi, sapulces, grupiņas, tās viss ir vajadzīgs, tas viss ir jā un amen. Bet tad, kad runa ir par vārdu, ko mēs klausamies un ko mēs ļaujam, lai uz mums runā, tad mums vajadzētu ņemt, ka Dieva vārds joprojām ir tas pamats. Ar to nekad nebūs par maz, ar to nevar būt par maz. Tāpēc mums ļoti jāfiltrē, teiksim tā, līdzīgi kā saka, ejam uz draudzes. Ja, tur vajag izskalot smadzenes mums. Un cilvēki var padomāt, par ko tu runā, bet tā ir patiesība. Mums ir jāatjaunojas dienu no dienas savā prātā. Mārtiņš no Liepājas šito saka par smadzeņu skalošanu vienmēr. Un tā ir patiesība, lai cik smagi tas skan. Cilvēki ārpus draudzes to visdrīzāk sapratīs, kad mēs esam jukuši. Bet Dieva vārds mums saka Romiešiem 12:2, bet pārvērtieties, atjaunojamies savā prātā, lai pareizi saprast, kas ir Dieva grība, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Tātad dienu no dienas atkal un atkal mums ir jāatjaunojas savā prātā, lai mēs saprastu. Līdz ar to smadziņu skalošana ir laba, un Dieva vārds ir jāpārbauda. Un tas mums ir, un tam ir jāsavienojas ar ticību. Tad, kad tas notiks, mēs piedzīvosim vienkārši milzīgas pārmaiņas. Vēl kas izmaina, noteikti. To attieksmi pret Dievu vārdu ir tas, vai mēs atzīstam, ka runātais vārds ir no Dieva. Vai runātais vārds ir no Dieva, vai runātais vārds ir no cilvēka. Līdzīgi kā Jēzus prasa farizējiem, Jāņa kristība, no kurienes tā bija? No turienes vai no turienes? Viņi baidās atbildēt. Un līdzīgi arī mums, ja mēs atzīstam, ka dzirdētais vārds ir no Dieva, tad ir jābūt pilnīgi citai attieksmē. Tad ir jābūt citai atdevei no mums. Un tad ir jāsako paklausībai. Ja mēs uzskatām, ja mēs šodien, piemēram, dzirdam, nē, tas nav no Dieva vārda, protams, mēs to saprotam, atmetam un nepārdzīvojam par to. Bet ja mēs to pieņemam, Dievs, tu runā caur savu vārdu, tad mums ir jābūt drosmīgiem atzīt, ka mums ir jāpaklaus tam vārdam, ko mēs dzirdam. Man ir kāds piemērs no savas dzīves, ko es ļoti labprāt pieminu vismaz šodien. Jo viegli, jūs esat dzirdējuši arī noteikti visi jau, kad Jēzus pavēla ikvienam cilvēkam, ja Mateja evaņģēlijas 28. nodaļa, pēdējā pānta, man ir dota visa vārda debesīs un virs zemes, tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas tās kristīdam un mācīdam turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un tad ir vēl, ko tad viņš ir pavēlējis? Viens ir tas, ka mēs ejam un sludinām evaņģēliju. Un šī ir tā daļa, kur līdz šim
bija man tāda ļoti saprotama par sevi, es runāju, un salīdzinoši tāda, tad iepriecinoši. Ok, Dievs, tu saki, man ir jāiet un jāsludin laikā, nelaikā, vietā, nevietā. Mēs to paņemam, es to saku priekš sevis, es to paņemu, un es ar to gribu dzīvot, un es cenšos pēc labākās sirdsapziņas un ar to dzīvoju. Bet tad, kad viņš saka, ejiet un dziediniet, ejiet un izdziniet ļaunus garus, ejiet un celiet augšā mirušus. Un šīs zīmes ticīgiem ies līdz Marka 15-16. Viss šīs lietas, kur tiek uzskaitīts, ko viņš mācīja, kas mums ir jādara. Tur es saprotu, ka es biju norāvis rokasbremzes tā kārtīgi. Un es nebiju ļāvis, lai šis vārds savienojas ar ticību. Un es nebiju tam paklausījis. Un pienāca kāds brīdis, kad Dievs atkal par to pašu runāja. Un nevelti mēs šodien pieminējam, ka Dieva vārds atkārtojās. Nav jau tā, ka caur gadu vai divus gadus mēs klausāmies un vēsts vienkārši neatkārtojās, bet viņi atkārtojās. Un ja viņi atkārtojās, tad ir jāņem vērā, ka tas ir jau īpaši svarīgi. Un šajā gadījumā man arī bija tāds brīdis, kad Dievs uzrunāja, bet ej un dari to. Jēzus saka, es jums dodu šo autoritāti, es jums dodu šo autoritāti. Ejiet un lūdziet par cilvēkiem un redziet, ka viņi tiek dziedināti, ka viņi tiek atbrīvoti, ka notiek zīmes un brīnumi viņu vārdā. Un tas notika. Ziniet, man arī bija pieraksts klāt pagājušā gadā, jo tas notika aizpagājušā gada pašās beigās, kad es gribēju domāt, ka es sāku paklausīt vairāk arī šajā lietā. Un es biju atstājis tādu puslapspusīti, kur pierakstīt, ko Dievs ir darījis manā dzīvē. Un priekš mans tas bija tāds izaicinājums, jo brīžiem liekas, ka Dievs vispār, kas ir noticis manā dzīvē. Kas tad ir tāds, ko es varu pieminēt? Tu tur piemini, jā, tur atbildēts kādas lūkšanas, tur, jā, bija tur kādas smagas slimības, un viņas ir pēkšņi kā ar nāzi nogriezt, un ārsti nezinu, no kurienes un uz kurien, slaudi, jā. Bet kopš brīža, kad Dievs ļāva saskatīt, un es ticu palīdzēt savienoties tam ar ticību, kad mums ir jādara arī tā otra daļa, ne tikai sludināt, bet iet un lūk par cilvēkiem, un redzēt, ka notiek. Šī viena lapspusīte, viņa tā viena aizpildījās, ka es sāku rakstīt jau tā kā ebreju uz otru pusi, un man jau ir kādas 4-5 lapas aizpildītas vienkārši ar to, ko Dievs dara. Tikai tāpēc, ka mēs paklausam viņam, un tas nav runa par mani. Tas ir runa par to, ka Dieva vārds savienojas ar ticību. Un šis ir pirmais tāds izaicinājums mums ikvienam, jo es nesaku, ka mēs nestaigājam tajā, bet es saku, ka man tur ir kur pieaugt, paklausībā uz Dievu, tajā, ko viņš saka. Tāpēc es gribu, ka dzirdētais vārds manī savienojas ar ticību. Es gribu, ka tas parādās manā ikdienā. Es gribu, jo Apustuļu darbos ir teikts vēl, jo mums ir sacījis Dievs, Kungs iecels jums pravietu no jūsu brāļiem tāpat kā mani. Tam klausiet visās lietās, ko tas uz jums runās. Visās lietās, ko Jēzus uz mums runās ar savu vārdu, klausiet viņam. Šodien tāds atgādājums, lai mūsu dzirdētais vārds savienojas ar ticību un nes augļus un piepildās. Līdzīgs piemērs ir par apstuļu darbu 6. Nodaļā, kur rodās vajadzība pēc kalpošanas draudzē. Ļoti praktiski. Reku, mēs esam draudze, reku ir dažādas kalpošanas. Ja man arī bija prieks, mēs atnācām jau pirms 10. Un te jau rosās jau cilvēki, jau kurš smērē, kurš skaņo, kurš liek kaut ko forši. Un tam tā ir jābūt. Un apstuļu darbos 6. Nodaļā līdz 8. No 1. līdz 8. pantam arī rodās pēc vajadzība pēc kalpošanas. Un viņi saka, ko daram? Reku, Dieva vārds paliek novārtā, jo mums jākalpoja ar to arī, nebūs labi. Un ko viņi dara? Viņi no sava vidus paceļ kalpotājs. No sava vidus cilvēki ceļās, lai kalpot Dievam. Un tad, kad viņos bija šī paklausība, mēs redzam, ka draudze labā ziņā vienkārši uzsprāga. Vienkārši daudz cilvēki pievienojās viņiem ar to, ka draudze celās kalpotāji, ka celās cilvēki, kur vēlējās kalpot. Šeit es esmu. Vienkārši lietot sevi Dievu godam. Un draudz ir tā ideālā vieta, jo patiesībā Dieva vārds mums arī mudina uz to gan vēstulē Galatiešiem, kalpoja cits citam mīlestībā, kā arī 1. Pētera vēstulē, kādu katrs dāvanu saņēmis ar to kalpoja cits citam. Ziniet, Dievs atprasīs no mums mūsu darbošanos, mūsu kalpošanas, bet viņš atprasīs arī mūsu bezdarbību. Viņš arī atprasīs to, ka mēs esam bezdarbīgi, ka mēs neesam auglīgi. Ir tas stāsts par talantiem, kur kāds kungs izdala talants un pats aiziet un pēc kāda laika nāk atpakaļ un sauc, ko tu esi darījis ar to talantu, ko es tev devu. Nu, mēs zinām,
kāda nesaugļus, bet kāds to vienkārši bija noracis. Kāds to vienkārši bija apglabājis. Es baidījos no tevis, tu esi bargs kungs. Tāpēc ņem šeit tavs talants. Ne viņš ko nesa, ne viņš ko zaudēja, bet reku viņš ir, tu man kādu iedev, tādas tev atdod. Nav paredzēts tā. Tāpēc arī šodien ir izaicinājums ikvienam mums, cik aktīvi mēs esam, lai kalpot Dievam. Visdažādākos veidos, ne tikai draudzē, arī ārā. Bet šeit ir tā vieta, kur mēs to noteikti varam darīt, kur tas ir jāsāk darīt. Jo mēs lasam apustuļu darbos, tas uzreiz vienkārši uzsprāk. Vienkārši draudzē, pievienojās cilvēki, izveidojās kalpošanas, viņi aizsniedz vēl tur, kur nekad viņi nebija bijuši. Jo vienkārši cēlās cilvēki, kur atsaucās uz to. Jēkab 1, 21 līdz 25. Jēkab vēstulē 1. Nodaļa no 21. līdz 25. pantam ir rakstīts, tāpēc nolikdam visu netīrību un lielo ļaunprātību, lēnprātībā saņemiet iedēstīto vārdu, kas var izglābt jūsu dvēseles. Bet esiet vārda darītāji un ne tikai klausītāji, paši sevi maldinādam. Jo ja kāds ir vārda klausītājs un nedarītājs, tas līdzinās vīram, kas savu miesīgo seju aplūko spogulī. Jo viņš sevi aplūko un aiziet, un tūlīt aizmirst, kāds viņš bija. Bet kas ieskatīsies un paliks pilnīgajā svabdības likumā, nebūdams aizmāršīgs klausītājs, bet darba darītājs, tas būs svētīgs savā darbībā. Tad šeit arī pamudinājums lēnprātībā saņemt to vārdu, kas uz mums tiek runāts, un būt darītāji un ne tikai klausītāji, paši sevi tādā veidā maldinādam. Cakarija vēl skarbāk saka, Cakarija sludina Dievu vēsti cilvēkiem, un tur teikts 7. Nodaļā 11. pants sākot, bet viņi to neievēroja, palika nepaklausīgi, negribēja uzņemties nekādu jūgu un aizbāza savas ausis, lai neko nedzirdētu, un nocietināja savas sirdis kā akmeni, lai viņi nedzirdētu nec bauslību, nec vārdus, ko tas kungs Cebots tiem deva, ar savu garu likdams tos sludināt agrākiem praviešiem. Mums ir iespēja dažādi attiekties pret dzirdēto vārdu. Mums ir iespēja dažādi uztvert viņu, un mūsu ziņā ir, ko mēs ar to darām. Un arī nepaies ne ilgs laiks, kad mēs atkal dzirdēsim, kad uz mums tiek runāts, kad Dieva vārds runā, kad tiek sludināta vēsts. Un atbildība vienmēr paliek uz mums tad. Bet mēs zinām, tagad mēs tiešām zinām, ka Dievs grib, lai tas savienojas ar ticību, un tas parādās mūsu dzīvē. Lai tas vārds, ko mēs dzirdēsim, uz priekšu, šis nav gan gada pirmais, varbūt tāpēc būtu foršāk, bet nē, jebkurā dienā, kad mēs dzirdam šo vēstu, lai tā runā uz mums, un lai tā savienojās ar ticību, un lai tā izmaina to, kam tā ir sūtīta. Samuels teica, kungs runā, tavs kalps klausās. Kungs runā, tavs kalps klausās. Kaut arī mums varētu būt tāda attieksme, Dievs, es gribu dzirdēt no tevis un ne tikai dzirdēt, bet arī paklausīt. Jo Jēzus saka, pielūkojiet, kā jūs klausaties. Viņš saka, Mateja Evanģēlijā, pielūkojiet, kā jūs klausaties. Ik viens, kas šos manas vārdus dzird un dara, ir līdzināms gudram cilvēkam, kas savu nāmu cēlas uz klints. Tad pielūkosim, kā mēs dzirdam Dievu vārdu. Un atgriežoties tikai pēdējo reizi pie galvenās rakstuvietas, Ebrejiem 4.2. Bet dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja tāpēc, ka klausītājos nebija savienojies ar ticību. Bet tad, kad dzirdētais vārds savienojas ar ticību, tad mēs tiešām tiekam pārmainīti, tad mēs tiekam pārvērsti, mēs kļūstam par Kristus mācekļiem, mēs sākam staigāt garā, mēs sākam staigāt tajās dāvanās, ko viņš ir devis, mēs sākam paklausīt viņam visās lietās, mēs kļūstam par viņu lieciniekiem Jūdejā, Samarijā, līdz pašam pasaules galam. Mums nav bail uzstāties laikā un nelaikā. Ja mēs paklausam Dievu vārdam, ja tas savienosies mūsos ar ticību, tad tādas lietas arī notiks. Tad
pa vienu ceļu mums uzbruks, kā teiks, bet pa septiņiem vienkārši bēgs tie pretinieki no mums. Mēs zināsim un staigāsim pārliecībā, ka Dievs iet mūsu cīņās pa priekšu ar mums. Ja Dieva vārds savienosies ar mums, tad mēs zināsim, ka Dievs iet pa priekšu un uzvar kaujas. Mēs zināsim, ka viņš arī seko no muguras un mūs piesedz, jo bruņas ir no priekšas. Un Dievs savukārt mūs arī seko no muguras un mūs apņem no visām pusēm. Mēs esam būt droši, kad mēs esam piedzimuši no augšas. Un kad viņš mūs piepilda ar drosmi un spēku, un viņš dod gribēšanu un izdošanos, ka mēs paklausam viņu vārdam. Tas viss notiek tad, kad mēs savienojamies ar Dievu vārdu. Ja mēs to ignorējam, ja mēs to atmetam, nekas nemainīsies, nekas labs nenotiks. Bet mūsu aicinājums šodien ir tātad paklausīt Dievu vārdam, ļaut, lai dzirdētais savienojas ar ticību, jo ir rakstīts, ko auss nav redzējis un auss nav redzēt, ko auss nav dzirdējis un acis nav redzējis, un kas nevien cilvēks sirdī nav nācis. Es ticu, ka šīs lietas, ko mūsu auss nav dzirdējis un acis nav redzējis, un ko mēs varbūt pat neesam iedomājušies, tās piepildīsies tad, kad mūsu dzirdētais vārds savienosies ar ticību. Kad dzirdētais vārds savienosies ar ticību. Un iespējams, mēs jau esam kaut ko palaiduši garām. Iespējams, jau mēs esam dzirdējuši Dievu vārdu un neesam paklausījuši. Noteikti tā ir, es zinu par sevi. Tāpēc mums ir ko pārdomāt. Mums ir, kur atgriezties Dievs. Es gribu paklausīt tam, ko tu saki, lai arī nav viegli, lai arī nav zināms iznākums. Taču tik uzkrītoši tas pats piemērs, ja? Nu, jo viņš ir nu pat noticis, ko Matīs pieminēja. Tas uzreiz nes tik labus augļus. Tam tā arī ir jābūt. Tas tam ir paredzēts. Lai arī sākumā liekas grūti, kā es pārkapšu pār mans lepnums, mans paštaisnums. Man taču taisnība. Pareizi, Matīs? Nu jā, tev ir taisnība. Bet tad, kad mēs spējam pazemoties, kļūt pazemīgi, lēnprātīgi, tad tas izmaina visus apstākļus. Tas izmaina visu, kur mēs ejam. Tas mums pašiem dod tādu prieku, un mēs redzam, kā Dievs var mūs arī lietot. Tāpēc es aicinu, ka šis varētu būt brīdis, kad mēs vēl varētu ar kādām dziesmām slavēt. Bet tajā laikā mēs varētu arī pārdomāt. Dievs, ko tu esi uz mani runājis? Ko es zinu, ka tu esi runājis? Un es joprojām neesmu ļaus tam savienoties tā ar ticību, ka tas parādās manā dzīvē. Jo tam ir jāizdara izmaiņas. Dievs sūtītais vārds ir paredzēts, lai notiktu izmaiņas manā un tavā dzīvē. Tāpēc aicinu, varbūt varam slavēt vēl. Un tajā laikā, varbūt, kad, ja jūs vēlaties, mēs varam kopā aizlūgt. Es būšu te pat priekšā. Jūs varat arī pagriezties un pieiet pie kāda turpat blaku. Ziniet, tas nav par to cilvēku, kas šeit stāv. Es pārliecināts, nekad tas nav bijis tikai par to vienu, kas tur iznāk, kaut ko pastāst. Ja jūs zinat, ka blaks ir cilvēks, kurš tā pat tic Dievam, kurš deg par Dievu, ejiet vienkārši klāt, paprasiet, aizlūdz par mani. Reku ir mana lieta, vienkārši lūdz par to. Es gribu, ka tur notiek izmaiņas, ka beidzot manā dzīvē tas parādās, ka šī ticība kļūst dzīvi man. Vai varbūt jums ir vajadzība pēc aizlūkšanas, varbūt ir kāda vajadzība pēc dziedināšanas. Nāciet priekšā, lūksim, redzēsim, ka Dievs to dar. Labi? Labi, aizlūdzam vēl, slavējam vēl. Un, ja ir kādas vajadzības, ejam viens pie otru, lūdzam viens par otru, redzam, ko Dievs dar. Ja? Labi, Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, kungs, par to, kad ir izskanējis Tavs vārds. Un paldies Tev, kungs, ka tā ir patiesība, kungs, kas nāk no tā. Un mēs arī gribam, kungs, ka tā paliktu vienmēr. Dievs, ka mēs dzirdētu Tavu vārdu un ka mūsos būtu šī reakcija. Kungs, ko mums tagad darīt? Kungs, kā lai es to piepildu? Kungs, mēs gribam, kungs, ka tas parādās mūsu dzīvē. Mēs gribam, ka šī ticība savienojas ar dzirdēto vārdu, kungs, un ka tā parādās Tavs. Kungs, mums jau būs situācijas. Mēs jau te iziesim ar šīm durvīm ārā, kungs, šodien. Un jau būs iespēja, kungs, paklausīt tam, ko Tu, kungs, esi runājis jau iepriekš. Kungs, mums jau būs iespēja, kungs, paklausīt Tev, Dievs, dzīvo tajos darbos, dzīvo tajās lietās, kungs. Debes Tēvs, tāpēc lūdzam, kungs, ka Tu mums dod šo drosmi, ka Tu dod mums, Tēvs, paklausīt Tev, ka dod spēku tajā. Kungs, lai tiešām tā notiek, kungs, mēs gribam, ka mūsu ticība būtu dzīva, kungs. Un paldies Tev par to vārdu, ko Tu sūti. Paldies, kungs, ka Tu esi tik pacietīgs ar mums. Kungs, ka Tu sūti ne tikai vienreiz, ne tikai divreiz, kungs. Bet Tu vēl un vēl, kungs, mums to atgādini, kungs, jo Tu vēlies, ka mēs tajā dzīvojam. Kungs, un es arī ticu, Tēvs, ka tās lietas, ko mēs pat iedomāties nevaram, kungs. Tu esi viņas te pat jau nolicis, viņas te pat jau ir sagatavotas, kungs. Un mēs tās varēsim piedzīvot un saņemt un lietot, kungs, ja mēs paklausīsim Tev. Ja, kungs, mums būs šī ticība, kungs, dzīve, Tēvs.
Lai tā ir, kungs. Lai, kungs, tiešām tavs vārds skan arī turpmāk. Dod mums gudrību arī izšķirt, kungs. Dod mums gudrību pārbaudīt tavu vārdu. Kungs, vai tas viss ir no tevis, kungs. Un viss, kas ir no tevis, tad arī, kungs, lai mēs klausam tev. Kungs, visās lietās, kungs. Jā, tev slāv, tev, kungs, slāv. Tās, un es lūdzu arī, kungs, kad ik viens šķērslis, ik viena lieta, kungs, kurš mums traucē paklausīt. Jēzus Kristus vārdā, mēs tā sakam, nē, vienkārši. Šajā brīdī, lai tā pārtraucās, kungs, lai tā vairs nav ietekmīga mūsu dzīvēs, lai tā mūs nevar vairs skart, kungs, mēs gribam būt Tev tīkam, kungs. Mēs lūdzam, Dievs, tiešām Jēzus vārdā, lai viss, kas nav no Tevs, lai tas pārtraucās, kungs, mūsu dzīvē, kungs. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā. Tiek noardīt visu šķēršļu, visu prāti, kas tiek sacelt, visas iedomas, visas barjeras, viss, kas ir tavs bijis pret tev, kungs, kas ir sacēlies tavs, lai tas tiek noārdīts, kungs. Tavs, lai mūsos vairāk un vairāk sāk rosīties tā paklausība, kungs, tev. Dievs, lai mēs to redzam, kungs, kā dzīvu, kā patiesu, kā arī īstu, kungs. Žēlīgs tās. Mēs Tev pateicamies, ka Tu sūtīji savu dēlu, Jēzu Kristu, kurš nomir par mūsu grēkiem, kungs, lai mēs tajos nepaliktu. Kungs, un mēs gribam, kungs, ka mēs nepaliekam grēkā. Kungs, mēs negribam būt tikai kaut kādu baustības darītāju, jo, kungs, Tu saka, ka paklausība ir labāka nekā upurs. Ka paklausība ir labāka nekā upurs, kungs. Ik viens upurs, ko mēs varētu gribēt Tev pienest, kungs, Tu tomēr sagaidītu paklausību, kungs, vairāk. Kungs, paldies Tev, ka Jēzus tiešām nomir par mūsu grēkiem un augšām celās un ir dzīvs. Un, kungs, arī, ka mēs šodien esam dzīvi. Paldies par Tavu svēto garu, kungs, kurš ir mūsos. Kungs, paldies Tev. Paldies Tev. Kas pie tevis tveras, Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tveras, bauda un redz, tu esi labs. Bauda un redz, tu esi labs. Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tveras, Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tveras, bauda un redz, tu esi labs. Bauda un redz, tu esi labs. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, kas par tevi labākā var būt. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, laimi lielāku, kas spētu dot. Nav nevienas lietas. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, kas par tevi labākā var būt. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, laimi lielāku, kas spētu dot. Dievs, tu esi labs, svētīgs, kas pie tevis tveras, Dievs, tu esi labs, svētīgs, kas pie tevis tveras, bauda un redz, tu labs.
Viss, kas pie tevis tveras, Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tveras, bauda un redz, tu esi labs. Bauda un redz, tu esi labs. Nav nevienas lietas. Nav nevienas lietas. Nav nevienas domas, kas par tevi labākā var būt. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, laimī lielāku, kas spētu dot. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, kas par tevi labākā var būt. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, laimī lielāku, kas spētu dot. Priekšā uz vaigā krītu mans tēvs, sirdī sālaustu, apskauj mani, ciešāk mans tēvs, vēl tuvāk vēlos tev būt. Tavā priekšā uz vaigā Apskauj mani, ciešāk mans tēvs, vēl tuvāk vēlos tev būt. Halleluja, Abba tēvs, halleluja, Dieva tēvs, halleluja. Bye.
kādu laiku. Ir viena dziesma, bet es zinu, ka jūs viņu dziedat citādāk, bet man diemžēl nav vārdi. Šis gaiss, ko elpoju, šķiet tā, pašsaprotam, kad mēs varam elpot un tā, bet es vienu nakti, es ar tām iestām, es pamodos aiz tā, ka es vienkārši dzīvi ievēlu kalpu, es sapratu, ka es nezinu kas, bet man bija viss aizgājis ciet. Un tajā brīdī es nezinu, nu, Dievs droši vien vienkārši parādīja, kāds ir, ka tev nav kādā brīdī, kur ievilkt elpu, bet kā man gribētos, ka mans slāpes pēc Dieva būtu tāds, ka es naktī pamostos un vienkārši ievelku ar pilnu krūtu laimīgi, kad es ievilku to elpu. Jā, un tas ir arī tas, pēc kā ikdienā gribētos tiekties katru rītu, nevis, kad pamodies ar savu plānu. Man tagad viņa aizdara tas, bet tagad es gribu iepazīt Dievu vairāk. Tas jau nenozīmē, ka Dievs grib, lai tu noliec pār jau visu malā attiecības ar cilvēkiem. Nerisinu uz darbu, nei, bet ielai Dievu tajā visā iekšā. Viņi ziniet citādāk, droši sēdēt citādāk. Šis gaiss, ko elpoju, šis gaiss, ko elpoju, ir tava klātbūtne, kas mājo šeit. Šī maize dienišķā, šī maize dienišķā, tavs svētais, svētais vārds, kas uzrunā visus mūs. Un es ilgojos tevis, un es esmu zūdis bez tevis, šis gaiss, ko elpoju. Gaiss, ko elpoju, ir tava klātbūtne, kas mājo šeit, šī maize diedišķā. Šī maize dienišķā, tavs svētais, svētais vārds, kas uzrunā visus mums. Un es mūsūdīs bez tevis, mans Dievs.
sūdīs bez tevis. Es ilgojos tevis. Esmu sūdīs bez tevis. Kad mēs varam būt nomodā, kungs, gan par mūsu valsti, gan par mūsu dzīvēm, tēvs, un ka tad, kad tu runā, mēs varam atsaukties uz to, tēvs, ka mēs varam dzīvot dzīvi ticību, tēvs, un ka mēs neatopamies dzīves beigās, kad mēs esam dzīvojuši tā nepa īstam, kungs, bet es ticu, ka tas, ko tu esi sagatavojis, un jā, kungs, ka tas tā ir laba lieta, kungs, ka tā ir tava perfektā griba, un es lūdzu, ka mēs varam izbaudīt interesantu dzīvi kopā ar tevi, tās, ka mēs sasaucam jā, to, ko tu esi runājis, ar, un tas ir savainojis ar mūsu ticību, tās, un tam būtu augi. Es lūdzu tev to, tās, kungs, par ikvieni, kungs, jā, Jēzus vārnā. Amen. Amen.